Maskavas nams Rīgā ir tukšs un kluss. Pirms divām nedēļām stājās spēkā likums par ēkas pāriešanu valsts īpašumā. Pirms nedēļas ēka pārrakstīta satiksmes ministrijai, kurai līdz šim piederēja zeme zem tās. Pilnvaras. Viss tukšs. O, kas tad te ir? Neatvērta pakara Georga lentītēm. Iepriekšējiem saimniekiem un īrniekiem tika dotas 7 dienas, lai izvāktu mantas. Viss, kas te palicis, tagad oficiāli ir bez saimnieka manta un pieder valstī. Kāds aizmirst lietas? Ēkas pirmajos stāvos ir izvietotas publiskas telpas – bibliotēka, vīzu nodaļa, kafejnīca, restorāns, kino un konferenču zāle. Augšējos stāvos atvēlēta vieta birojiem, gan administrācijai, gan dažādiem nomniekiem, ceļojumu firmām, juristiem, autoskolai. Jaunajam ēkas īpašniekam satiksmes ministrijai tuvākajos mēnešos jāliek valdībai uz galda priekšlikumi, ko ar namu iesākt. Patreizējā brīdī jau top informatīvais ziņojums iesniegšanai ministru kabinetā, ar vairākiem variantiem, ko varētu darīt ar šo ēku, bet, protams, lēmums tiks pieņemts ministru kabinetā un kāds tas būs, es šobrīd nevaru komentēt, bet, nu, protams, iespējas ir vai nu iznomāt, vai nu pārdot. Pirms vairāk nekā 20 gadiem ēkā Marijas un Alfrēda Kalniņa ielu stūrī atradās dzelzceļnieku kultūras nams, stipri nolaistā stāvoklī. Īpašuma maiņas ceļā 2001. Gadā namu pārrakstīja Maskavas valdībai, kultūras un biznesa centra izveidēja. Maskava rekonstrukcijā ieguldīja 7 miljonus ASV dolāru. Pompauzumi ir daudz. Maskavas nama svinīga atklāšana 2004. Gadā pulcēja svarīgus cilvēkus. Notikumam par godu uz Rīgu bija atbraucis Maskavas mērs Jurijs Luškovs. Laikā, kad līst un piedevām vēl zibeņo, mums virs galvas ir droši un ūdens necaurlaidīgs jumts. Gadu gaitā nams kļuva par Krievijas maigās varas un propagandas centru Latvijā. Tur patvērumu rada dažādas Krievijas tautiešu organizācijas, caur kurām Kremlis īstenoja savu agresīvu ārpolitiku. 2005. Gadā uz Maskavas nama jumta pulcējās krievalodīgie, lai īpašā teletiltā Vladimiram Putinam sūkstītos par problēmām Latvijā. Notikumi Maskavas namā pastāvīgi saistīja Latvijas drošības iestāžu uzmanību. Pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā pret diviem Maskavas namā bāzētajiem Krievijas galvaspilsētām uzņēmumiem vērsa Eiropas Savienības sankcijas, jo tos faktiski kontrolē Putins. Drošības apsvērumi kļuva par izšķirošiem, lai Saimā varētu pamatot ēkas pārņemšanu Latvijas valsts īpašumā. Šis bija kā augons mūsu ķermenī pašā mūsu galvaspilsētas centrā, ar kuru Krievija realizēja savu politiku, izplatīja propagandu un melus traumas plūdu no turienes plus pulcējās cilvēki, kur darbība bija skaidri vērsta pret mūsu valsts neatkarību demokrātiju. Nacionālās drošības komisijas vadītājs Latkovskis uzskata, ka vienīgais ceļš tagad ir īpašumu pārdot un naudu atdot Ukrainai. Likumprojekta mērķis nav gūt kaut kādu labumu Latvijas valstī vai pusē. Tātad manā skatījumā nekādas tur kultūras iestādes, nekāda muzeja, nekā tam līdzīga. No šī ir jāiegūst Ukrainai. Mūsu iegūmums jau ir noticis. Šeit vairs nedarbojās Krievijas propagandas perēklis. Satiksmes ministri atzīmē, ka lēmums par tā sauktā Maskavas nama tālāku izmantošanu būs jāpieņem ministru kabinetam. Praktisko daļu paredzēts uzticēt valsts nekustamajiem īpašumiem, par to esot panākt neformāli vienošanās. Patreizējā brīdī satiksmes ministri mēģina uzturēt par saviem līdzekļiem. Tanī brīdī, kad apsaimniekošanu pārņems valsts nekustamie īpašumi, tad jā, tad būs nepieciešami šie līdzekļi no neparedzētajiem gadījumiem. Līdz brīdim, kad šī māja tiks nodota vai nu iznomāta vai atsavināta. Jāsacina, ka ēkas uzturēšana nav lēts prieks. Ministrija gada sākumā provizoriski rēķināja, ka nodokļu apsaimniekošanas un komunālajiem rēķiniem vajadzēs ap 500 000 eiro gadā. Pagaidām nav pat aptuvenas aplēses, par cik Maskavas namu varētu pārdot. Neredzot plānojumu, pāris manis uzrunātie nekustamo īpašumu speciālisti negribēja skaitļus saukt. Bet viņi bija vienis prātis, ka pēc biroja telpām, īpaši ne pirmā svaiguma, pieprasījums šobrīd nav liels.
Kad jautājums vēl bija Saimā par iespējamu Krievijas atbildes reakciju, bija satraukusies Rietumu banka. Vēstulē deputātiem bankas vadītāji bažījās, ka Maskavas nama pārņemšana var dot Krievijai pamatu identiski vērsties pret Latvijas komersantiem, tajā skaitā Rietumu banku. Proti tiem piedrošos Krievijā iesaldētos aktīvus kaimiņu valsts varētu nacionalizēt. Sīkāk skaidrot banka gan atteicās. Jā. Šobrīd ir sapulce. Jūs varētu piezvanīt lūdzu mūsu preses sekretārei Eleonorai? Jūs varētu tā kā vairāk paskaidrot, par kādiem aktīviem ir runa? Tie ir kaut kādi īpašumi, kas tur ir arestēti vai kas tie par aktīviem? Matis, mēs nesniedzam komentārus sakarā ar to vēstuli. Jūs laikam pamanījāt kopš sākas publikācijas presē. Rietumu bankas riska pozīcija pret Krieviju 22. Gada beigās bija 129 miljoni eiro, bet pret Baltkrieviju 18 miljoni. Šo saistību dzēšana esot ierobežota, teikts bankas gada pārskatā. Naktī uz piektdienu noņēma uzraksta Maskavas nams burtus. Aizvadītajā vasarā jau vienreiz to izdarīja, bet pēc vadības nomaiņas nama apsaimniekotājā burtus atlika atpakaļ. Tagad gan uzrakstam būtu jāpazūd uz visiem laikiem.